Re, viss ēters ir te! Latvijas valdība vakar atbalstīja aizsardzības budžeta pakāpenisku pieaugumu 3 gadu laikā, 2025. Gadā sasniedzot 2,5% no iekšzemes koprodukta. Finansējums tiks novirzīts Nacionālo bruņoto spēku līdzšinējo spēju stiprināšanai un atsevišķu spēju ieviešanas pātrināšanai. Piemēram, loģistikas un apgādes nodrošināšanai, bezpilotu sistēmu un vadāmo lādiņu vidējās darbības, pretgaisa aizsardzības sistēmu un arī citu spēju stiprināšanai. Par to, kādas ir Latvijas pretgaisa aizsardzības spējas, šorīt uz sarunu esam aicinājuši Nacionālo bruņoto spēku gaisa spēku mācību centra komandieri majoru Modri Kairišu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ja mēs runājam par gaisa spēku mācību centru, tad pieejamā informācija liecina, kas izveidots 2018. Gada 1. Martā. Īsumā ieskicējiet, kādi ir jūsu komandētās vienības uzdevumi. Tad gaisa spēku mācību centrs, kā jau nosaukumā ir minēts, nodarbojas ar gaisa spēku personāla apmācību, bet es minēšu ne tikai gaisa spēku, bet arī visu bruņoto spēku personāla apmācību, kas saistīts ar pretgaisa aizsardzību. Tad gaisa spēku personāla mēs vairāk fokusējamies uz lidlauka dažādu speciālistu apmācību un aviācijas personāla apmācību, tad pārējiem MBS mēs nodrošinām tad pretgaisa aizsardzības apmācību. Pretgaisa aizsardzība ir termins, ko pēdējā mēneša laikā ļoti daudz lokām Ukrainā noteikušā kara saistībā. Tādos pavisam vienkāršos terminos, kā jūs raksturotu galvenos principus pretgaisa aizsardzībā un to, cik liela tā ir loma tieši valsts aizsardzībā? Tad pretgaisa aizsardzības spēja mūsdienās ir viena no fundamentālām spējām, kas ir nepieciešams, lai aizsargātu valsti. Jo šobrīd, principā, mūsdienās dominē gaisa spēki, un šis gaisa spēku ātrums, fleksibilitāte, uguns jauda, un bez efektīvas pretgaisa aizsardzības nav iespējams veidot labu valsts aizsardzību. Tāpēc arī, bet jāsaprot ir, ka pretgaisa aizsardzība daudzi cilvēki saprot tikai šo redzamo daļu, kad ir šaujamā daļa, raķetes un citas, bet pati pretgaisa aizsardzība sastāv vēl no aizberga neredzamās daļas. Tur iekšā ir gan sensori, gan komandu vadība un tikai mazā šī augšējā daļiņa ir šīs raķetes, par ko visi šobrīd runā, vai lielgabali, kas tieši nodrošina šo efektu, lai notriektu lidmašīnu. Jā, vēl noteikti šorīt vēlamies vaicāt par pretgaisa aizsardzības speciālistu, teiksim, apmācību, kā un kur tā notiek un cik ilgs laiks par nepieciešams un ar ko ir jāsāk, lai kļūtu par pretgaisa aizsardzības speciālistu un varbūt kādām kvalitātēm arī viņiem ir jāpiemīķina cilvēki. Pirmais, lai sāktu, protams, kļūt par pretgaisa aizsardzības speciālistu, ir jāpiesakās vai no zemesardzē, vai jāpiesakās profesionālajiem militārajiem dienestam. Un attiecīgi, ejot pa etapiem, cilvēks tad savās karjeras laikā iet dažādus šos kursus. Un, principā, kvalitatīvā pretgaisa aizsardzības speciālistu sagatavošanai paiet pat vairāki gadi, sākot no šiem primitīviem kursiem līdz ļoti sarežģītiem, kas saistīts ar radaru apkalpošanu, remontu un citām. Un tad, kad speciālists jau ir speciālists, kāda ir viņa ikdiena? Tad galvenās tās īpašības, kam jābūt, ir pacietība un tehniskajām zināšanām, un, protams, arī drosmē, tā kā visiem karavīriem. Jo pretgaisa aizsardzība ir, principā, 99% ir gaidīšana, kad tad atlidošais pretinieks. Jābūt modrībai un pacietībai, lai viņu sagaidītu un izpildītu savu uzdevumu. Šā brīža situācija, tāda kā tā ir tagad, drošības situācija, cik daudz darba tādā vērošanas ziņā ir Latvijas pretgaisa aizsardzības speciālisti? Tad, lai visi Latvijas iedzīvotāji būtu mierīgi, tad gribu pateikt, ka principā šobrīd Baltijas valstīm ir viena no labākajām pasaulē pretgaisa aizsardzības šī tieši novērošanas spējām, kas varbūt šī neredzamā daļa, ko nacionālajie bruņotie spēki ir ieguldījuši milzīgu darbu, lai šo spēju izveidotu. Un, principā, kā jūs redzat arī ikdienas ziņās, tad tiek ļoti daudz arī ziņots par lidmašīnām, kas tiek pārtvertas pie Latvijas robežām, pavadītas. Tāpat arī, es teicu, šī pretgaisa aizsardzība ir arī šī neredzamā daļa. Ir šis atbalsts no NATO, kas netiek plaši reklamēts. Tāpat mums vajag atcerēties, ka Igaunijā ir iznīcināti bāzēti, Lietuvā iznīcināti bāzēti. Viņi tiek ar komandu vadības palīdzību komandēti no Latvijas, nepieciešamības gadījumā šīs lidmašīnas pārtver, kas attiecas uz taktiskā līmeņa pretgaisa aizsardzības karavīriem, kas šo ir Latvijas gadījumā ar Stingeriem, RBS-iem. Tad viņiem ir šobrīd pieaudzis lielāks jau pēdējos pāris gadus šis tieši lauka apmācību sadaļa. Tad, principā, karavīri pavada ļoti, ļoti lielu savu dienesta laiku tieši poligonā, trenējoties. Vakar palika 18 gadi, kopš Latvija ir spēcīgākās pasaulē militārās alianses NATO dalība valsts. Mēs sarunas pieteikumā minējām arī šo budžeta palielinājumu aizsardzības resoram līdz 2025. Gadam. Nu, šobrīd varētu rasties jautājumu skatītājiem, kādas pat labāk ir Latvijas pretgaisa aizsardzības iespējas?
Tad, kā jūs iepriekš minēju, mums ir ļoti šobrīd labi attīstīta šī gaisa telpas novērošana. Mums ir sakārtota šobrīd šī komandodības sistēma, un tas nākamais solis, kurā mēs šobrīd arī ieguldīsim šo budžeta palielinājumu, tas ir tieši pretgaisa aizsardzība šī šaujamā sadaļa, ja mēs tā varam izteikties. Un šobrīd mūsu rīcībā ir Stinger raķetes, kas ir tuvās darbības pretgaisa aizsardzības un arī Zviedrijas ražotās raķetes RBS-70, kas ir lāzerodāmās raķetes. Un šobrīd arī mēs plānojam iegādāties vidējās darbības raķetes ar vairāku 10 kilometru šaušanas attālumu. Par to arī gribēju mazliet plašāk jautāt, jo aizsardzības ministrs paudz, ka Latvija plāno iegādāties vidējās darbības pretgaisa aizsardzības ieročus. Ko šādas sistēmas nozīmētu Latvijai? Tas nozīmētu vēl daudzreiz lielāku drošību Latvijas iedzīvotājiem, visām investīcijām, kas ir nāk Latvijā. Tas ir drošības garants, ka šeit nekritīs bumbas, nekritīs raķetes. Jāsaprot, kā es iepriekš minēju, šī pretgaisa aizsardzība ir ļoti daudzos līmeņos. Pirmais jāatgādina, ka, kā es minēju, ir iznīcinātāji šobrīd atrodas Baltijas valstīs NATO. Tāpat nevajag aizmirst par kuģiem. Liela ļoti tālās un vidējās darbības sistēmas arī, kas netiek daudz plaši reklamēts, atrodas uz NATO kuģiem, kas regulāri ienāk arī Baltijas jūrā. Un šī komandu vadība nodrošina šo saikni ar šiem kuģiem nepieciešamības gadījumā. Tāpat Latvijas kā nacionālo rīcībā ir šī tuvās darbības sistēma, un tagad mēs pieliekot šo vidējās, mēs nosedzam principā šo pilnu spektru pretgaisa aizsardzības Latvijas rīcībā. Kā ir ar citām valstīm un citu valstu šīm speciālistiem vai mācās no mūsu valsts speciālistiem tieši pretgaisa aizsardzības sistēmas speciālisti? Jā, protams, mums ir daudz kopīgas mācības kopā ar saviem NATO partneriem. Tā skaitā arī igadējās katru gadu Latvijā notiek Baltika zenīta mācības. Jā, tad ielūgums arī Latvijas televīzijai, jūs katru gadu apmeklējat arī šogad. Jūnijā Baltika zenīta, tur tad arī Latvijas pretgaisa aizsardzība rādīs savas spējas notriekšanā jūrmalciemā. Un tur arī piedalās tad Lietuvas bruņoto spēku pārstāvi, ASV bruņoto spēku pārstāvi, šogad plāno piedalīties ar Čehi bruņoto spēku pārstāvi, un iespējams arī citas valstis. Bet, neskatoties uz nacionālajām mācībām, Latvijas pretgaisa aizsardzības speciālisti ir regulāri brauc ciemos pie citām valstīm un mācamies kopā viens no otra. Dienu pirms kara sākuma Ukrainā, 23. februārī, Latvija Ukrainā nogādāja pretgaisa aizsardzības raķešu sistēmu Stinger. Un šo terminu Stinger mēs dzirdam ziņās ļoti daudz un ļoti bieži. Efektīvs darbībā pārbaudīts sistēma, mazliet vairāk tādos vienkāršos terminos. Ko tas Stingers dara un kā darbojas? Un cik nozīmīgs papildinājums Ukrainas spēkiem tas ir? Galvenais, kāpēc pārsvarā visas valstis piegādātais, skaitā ir Latvija, ir Stinger sistēma, tas ir tas, ka viņi ir ļoti viegli apmācīties, principā dažu stundu laikā iespējams ir apmācīt personālu, lai lietotu Stingeru. Jāsaprot, ir izšaut ir ļoti viegli, bet saprast, pa ko šo ir nepieciešams vairākas dienas, jo tas mērķis gaisā ir nu, principā maza blusiņa, ja mēs tā varam raksturot, skatoties no tās Stinger sistēmas. Un tāpēc arī daudz solstas piegādā, ka tas ir ļoti lātri apmācāms, jo šobrīd arī tā problēma Ukrainā, ka daudz nu, teiksim, presēs izskan, kad tiek prasīts pretgaisa aizsardzības sistēmas. Bet viena no lietām, kas jāsaprot visiem, ir, kad iedodot kaut kādu pretgaisa aizsardzības sistēmu, ir jābūt apmācībā. Un bieži vien, jo šī sistēma ir sarežģītāka, tas ir vairāki mēneši, kā jau sākumā teicu, pat gadi, lai apmācītos profesionāli lietot. Un tieši šis Stingers ir ļoti viegli apmācāms, tāpēc arī visas valstis tiek šobrīd piegādā. Ko mēs Stinger. Kā Latvija varam mācīties no tām pretgaisa aizsardzības sistēmām, kas tiek izmantotas Ukrainā karā? Tas virziens, kurā mēs esam šobrīd ejam, manuprāt, ir pareizais, un to arī pierāda Ukraina. Ukraina šī pieredze, nu, mēs varam teikt, protams, negatīvā, bet no visiem konfliktiem tad bruņotie spēki arī mācās, sekojam līdzi. Un tad parāda, ka šī Stinger sistēma ir ļoti efektīva, un arī tā šīs tuvās darbības sistēmas ir efektīvas. Un, protams, arī šī sadaļa, ko prasa arī Ukraiņu, un ko viņi arī šobrīd aktīvi pārvieto un slēp, ir nepieciešama šī vidējā, lai nosektu šos lielos augstumus. Ne tikai Stinger, vēl viens vārds, ko bieži dzird ziņās, ir Javelin. Kas ir tas, kā tas darbojas un kā jūs vispār raksturot šābrīž Ukrainas pretgaisa aizsardzības sistēmu? Javelin ir prettanku sistēma, kas ir domāts, lai iznīcinātu pretinieka tankus, bet princips ir ļoti līdzīgs tāpat kā Stingeram, ka šo ir iespējams ļoti ātri apmācīties, un šīs sistēmas principā ir salīdzināmas gan pretgaisā, gan pretanku spējās, ir siltumvadības ļoti viegli apmācāmas.
Un tas, manuprāt, bija ātrākais veids, kā rietumi varēja palīdzēt Ukrainai. Ļoti efektīva aizsardzības sistēma ir Izraēlē, šīs te, tā dēvētais dzelzs vairogs. Tā ir tieši pretgaisa aizsardzības sistēma. Vācija teica, ka apsver šādas te sistēmas izveidi. Vai Latvijā būtu reāli izveidot šādu sistēmu? Būtu reāli izveidot, bet tas ļoti smagi ietekmētu Latvijas budžetu, protams, jo šādas pretraķešu sistēmas ir ļoti, ļoti dārgas. Jāsaprot, un Latvija šobrīd fokusējas uz vidējās darbības sistēmām un uz tuvās darbības sistēmām, kurām iespējams mēs šobrīd skatāmies, ka būs šāda pretraķešu aizsardzības neliela spēja. Bet jāsaprot, ka mēs nekad ar saviem Latvijas nacionālajiem resursiem nespēsim aizsargāt pilnībā visu Latvijas teritoriju, bet mēs spēsim aizsargāt svarīgākās mūsu pilsētas un kritisko infrastruktūru. Jā, Ukraina arī ir prasījusi Izraēlē šo sistēmu, tā teikt, aizdot lietošanā, vai tas būtu reāli? Manuprāt, bez Izraēlas speciālistiem, kas spēj lietot šīs, tas nebūtu iespējams. Tur ir, tas ir sarežģīta apkopes, pārlādēšanas, dažādas komandu vadības, valodas, protams, problēmas. Visas sistēmas ir tīstamāk ir Izraela. Tas nav tik vienkārši, kā izklausās vārdos, vai ne? Nu, ko, skaidras debesis noteikti bez nevajadzīgiem mērķiem novēlēsim. Jā, visiem mierīgas debesis. Paldies. Paldies. Paldies.